revizors, skaitītājs rāda, ka mums ir pienākusi jau trešā epizode. Esiet sveicināti mūsu kārtējā eksperimentu eksperimenti raidījumā. Ņemot vērā to, ka mūsu pusē ir sācies pavasaris, arī mūsu eksperimenta telpa ieguvusi diezgan pavasarīgas noskaņas. Kokiem, pupoliem un dažādiem elementiem. Labi, bet tagad ne par to, bet gan par pavisam kaut ko citu. Mēs atkal ņemsim palīgā mūsu grāmatu no rotaļām uz zināšanām. Un šajā grāmatā mēs atradīsim kādu jaunu eksperimentu. Gribu piebilst to, ka no iepriekšējā raidījuma esam sākuši mūsu eksperimenta grupas, un tagad kādu laiku mums būs eksperimenti, kur ir saistīti ar ūdeni. Un mūsu šodienas eksperiments, tā nosaukums ir iznīcinātā ūdens plēve. Pašlaik jūs varat redzēt šī te eksperimenta fotogrāfija. Un tagad ķersimies pie eksperimenta. Un tagad es likšu visu, kas mums eksperimentam nepieciešams, parādīti. Un jēj, tie parādījās. Un tagad tātad pastāstīšu, kas mums šim eksperimentam ir nepieciešams. Pirmkārt, šim eksperimentam ir nepieciešams trauks ar ūdeni, traukums skalojumais, šķīdums un kociņš, kuru mēs apslacīsim ar šo trauku skalojumu šķīdumu. Ņemiet vērā, ka jā, šeit to vajadzēs biegs, kurš ir sacietis tilpā. Pirms eksperiments būs sacies šajā ūdens traukā, biegam būs jāieņem neregulāras formas. Tas ir, tam nevajadzēs būt ideāli aplis. Un tagad mēs liekam šo te diegu iekšā, bet uzmanīmies, lai tas ieņem neregulāru formu un jā. Un tagad mums nepieciešams apslucīt šo te kociņu. Varat izmantot arī sērkociņu, tātad noteikumi, šajā gadījumā ir tāds paši kā iepriekšējā eksperimentā. Tagad mēs liekam šo kociņu iekšā. Un tas uzreiz ieņem ideālu formu. Tāds lūk bija šis eksperiments. Un tagad, kad mēs esam paveikuši mūsu otro eksperimentu no eksperimentu grupas ūdens, eksperimenti ar ūdeni un dažādiem šķīdumiem. Mums ir laiks izvēlēties eksperimentu, kuru rādīsim nākamajā raidījumā. Un to mums palīdzēs izdarīt Wordwall. Tātad tagad mēs varēsim iegriezt laimes ratu un redzēt, kurš eksperiments mums būs nākamajā raidījumā. Un tagad sagatavojamies. Esam gatavi. Un aiziet! Griežas. Un mūsu nākamā.
nākamais eksperiments būs 112. Eksperiments grāmatā, un tā nosaukums ir Ūdensroze. Jā, tad mēs tikko iegriezām mūsu laimes ratu, un tagad mēs uzzinājām par to, ka mūsu nākamais eksperiments